cause my hood is greasy. It ain't easy, but for tonight, gonna be alright. Čau, te Gati! Šoreiz Jameson Bāra intervijas sesijā mēs esam kopā ar Deju studijas Soul of Dance meitenēm Ivetu un Simonu. Čau, meitenes! Sveiks! Čau! Kad jūs sākāt nodarboties ar horeogrāfiju? Ar Dejas horeogrāfiju sāku nodarboties tā nopietnāk, tad, kad sāku pasniegt Dejas studijā. Bet pirmie tādi aizsākumi ir meklējumi skolas pasākumos. Taisot uzstāšanās popīles. Tā kā es visiem jauniešiem iesaku aktīvi piedalīties skolas dzīvē, īpaši tie, kas grib saistīt savu dzīvi ar mākslu. Un tālāk savas gaitas es turpināju iestājoties Latvijas kultūras koledžā un iegūstot deju horeogrāfijas nodaļas izglītību. Es ar deju horeogrāfiju sāku nodarboties, kad beidzu Latvijas kultūras koledžu un kad sāku strādāt par pedagogu solo dance studijā. Pirms tam vairāk es nodarbojos kā izpildītājs, kā sporta deju dejotājs. Kuras ir tās vietas, kur jūs parasti uzstājaties? Soul Dance koncerts sastāvs vairāk darbojās uz kaut kādiem privātiem pasākumiem. Teiksim, mēs piedāvām horeogrāfijas privātām ballītēm, korporatīviem vakariem. Tā mūs var redzēt būtībā dažādos, teiksim, modas skatē. Mēs taisījām horeogrāfiju un arī iesaistījām savu studijas dalībnieces, kā arī paši uzstājāmies. Un noteikti es gribēju pieminēt, ka mūsu pedagogi Simonu Kārli var redzēt jau šobrīd Dejo nošu šovā, kur Simonai un Kārlim būs jādejo ar diezgan lielu partneri. Tā kā mēs turēsim īkšķi un skatīsimies, kā tur viss norisinās. No Latvijas dejas vēstures, kas ir jūsu autoritātes? Es zinu, ka tas nav tieši saistīts pilnībā ar Latviju, bet nu, vispār kā autoritāte ir Barišņikovs. No Latvijas ir ļoti grūti kādu izdalīt, bet teiksim, es noteikti abrīnoju tos pedagogus, studiju vadītājus un horeogrāfus, kas savu darbību ir aizsākuši sen apakaļ un vēl joprojām turpina. Kā no tādiem spilgtākajiem, protams, visiem zināmām Olga Luhina, Agris Daņeļēvičs, Edmunds Veizāns. Tāpat gribētu atzīmēt, ka ļoti labs pedagogs ir Ilze Zīriņa. Par cik mums deja ir tik dažādi un dažādi stili, tad es varētu pieminēt, ka no sporta dejām ir ļoti jau novērtēti pedagogi Agita Mironova un Valērijas Mironovs. Un noteikti var pieminēt Riktera deju skolu. Mališ, jo viņš strīt deju kultūrā ir izdarījis ļoti daudz, un es zinu, ka viņš ļoti daudz Latvijā dejotājs iedrošinās tieši mācīties strīt tehniku, robotu. Jā. Ir tāds pedagogs kā Panumarjova kungu, kas ir ļoti labs klasikas pedagogs. Ja es, piemēram, sapņotu kļūt par dejotāju, kādas filmas jūs man ieteiktu noskatīties? Filma, kas man iedvesmoja, ir Baltās naktis. Tā ir filma par Barišņikovu. Autobiogrāfija, tā var teikt, viņš arī pats filmējās šajā filmā, līdz to, protams, tur ir tehniskas lietas. Jā. Nākamā filma, ko es gribētu atzīmēt, kur ir tiešām profesionāli dejotāji, nevis aktieri filmējās, jā. Bet arī labi aktieri viņi ir. Ir filma Center Stage, bet tieši pirmā daļa. Jā. Tur jūs redzēsiet gan džaza elementus, gan klasiskās dejas tehnikas, gan arī modernās dejas apvienojumus. No street dejām kurus iedvesmo vairāk tieši strīts, es ieteiktu noskatīties klasiku, kas ir flashdance. Un šajā filmā ir maziņa epizodīte, pāris sekundes būtībā, kur tiek parādīta breakdance ainu uz ielas. Un cik es lasīju un uzzināju no dažādiem avotiem, ka šī bija tā epizode, kas iznesa breakdance vēl populārāk uz Eiropu tieši. Jau bija aizsākties Eiropā, tas breakdance viss kustīja, viss tā, bet tieši šī filma, viņa ļāva arī parastai cilvēku masai, teiksim, nedejotājiem uzzināt par to, kas tas tāds ir. Viss ir atkarīgs no laika. Ir ja agrāk cilvēki drausmīgi fanoja par netīrām dejām, tad bija tāds posms, ka nebija tik daudz, tik tajā jomā tādu filmu. Šobrīd, kā jau lielākā daļa jaunatne, viņi visi fano par Step Up 3. Jo tas viss ir uztaisīts un ar video montāžu un viss pārējais, un gan tie paši dejotāji varbūt tur pusi nav tik labu, kā tas viss ir parādīts, un cilvēki drausmīgi iespaidojās. Un līdz ar to, pēc katras filmas parasti mēs jūtam, uz kādu stilu mēs vairāk virzamies. Ja šobrīd ir populāra tāda filma, tad arī mēs varam manīt, ka pat klubos jau sāk veidoties tādi ļaužu pūliņi, kas cenšas kopēt filmas, ideju filmas, kaut kādas materiālus. Es zinu, ka tu seko līdz deju šoviem televīzijā. Varbūt mini kādas piemēras.
piemērs. Strīdējas kultūras cenētājiem varētu ieteikt noskatīties American Best Dance Crew. To var apskatīt, tos epizodes var apskatīties MTV Eiropas mājaslapā. Gan noteikti gribētu atzīmēt So You Think You Can Dance. Dažādi, viņi tagad ir dažādi, viņi ir ne tikai Austrālija, Anglija vai kaut kā tam līdzīgi, ir arī Indijā, un tie ir ļoti interesanti īstenībā, kas ir indieši So You Think You Can Dance. YouTube'ā var pameklēt un atrast, viņiem ir ļoti saudabīgi miks ar viņu tautu dejām un strīt kopā. Noteikti mēs varam pieminēt dejo ar zvaigzni, kas šobrīd arī ir pie mums redzams, bet pasaulē tas jau ir bijis aktuāls pārus jau gadus atpakaļ. Un tur, protams, to skatīties ir daudz interesantāk, jo tur tiek izvēlētas tiešām lielas zvaigznes, kas ir kā Pamela Andersona, dziedātāji, mūziķi, kas ir zinām pasaulē, visā pasaulē. Līdz ar to tas līmenis ir pilnīgi savādāks, varbūt tāpēc, ka tie cilvēki ir pieraduši darboties uz skatuves un sevi pasniedz, un tas, ko viņi dara, tas ir tiešām fantastiski. Pie mums Latvijā tas tomēr ir drusku zemākā līmenī. Kā jūs skatāties uz tādiem pazīstamiem projektiem kā Stomp, Riverdance? Noteikti pozitīvi es uz to visu skatos. Teiksim, gribētos atzīmēt Stompu par to, kad viņi, par viņu originalitāti. Ka viņi īstenībā necentās tagad atnākt un izdomāt, ka mēs tagad izdomāsim super jaunu griezienu, super jaunu lecienu. Vienkārši apvieno dejas tehniku ar mūziku. Tas ir, kā lai pasaka, vienkāršais ir tas ģeniālais, ja? Un viņi arī palika pie tā. Riverdance, protams, kāja tehnika, visi teātrie piesatieni, arī ritmu izjūta un viss tas arī ļoti abrīnojami. Vēl no tādām trupām, ko man, ja tā tur vajag teikt, trupām pieminēt, gribētu tos atzīmēt Cirque du Soleil. Tieši nesen noskatījos, tas bija vienkārši fantastiski. Džeki taisīja piruetes no ceļiem. Tas vienkārši ir jāredz. Ir jāredz. Tas līmenis, kādā tas viss notiek, viss tās dekorācijas, viss tā atdeva uz skatuves, tas tiešām ir ļoti profesionāli. Un es zinu to, ka daudz dejotāju pie mums Eiropā ļoti strādā un ļoti cīnās par to, lai iegūtu iespēju strādāt desolē cirkā. Kuri deju stili šobrīd ir aktuāli pasaulē? Tas ir ielu stili, kur ir ļoti, ļoti liela miksi, kur vairs nevar pateikt, kurš tur stils ir redzams, kur miksē gan džēzu, gan klasiku, gan kaut ko no sportdejām, gan liels deju miks. Katrā ziņā, ja tiek parādīta kaut kāda orģināla kustība vai fiška, kā to sauc, tas tiek pēc tam studijā mēģināts atdarināt, atkārtot, tā kā tas ir viss atkarīgs, ko rāda televīzija, ko mēs dzirdam un ko mēs redzam. Es pilnībā piekrītu Ivetei un gribētu atzīmēt, teiksim, tā kā šobrīd ļoti populāru Lady Gaga. Jā, tad ir laikam saucamais freak shows aizgājis. Jā. Kaut gan tas arī pirms tam ir bijis aktuāli, bet nu bišķi tagad citā novirzienā. Deju stils arī ļoti atkarīgs no apģērba. Teiksim, ja vēl gadus 5 apakaļ hip-hopā dejotāji vilka platas bikses, tad tagad mēs redzam, ka hip-hop dejotāji vēl kavspīlētas bikses, garāks kedis, Lady Gaga tipa brilles, ja, un līdz ar to arī strādājot horeogrāfi, viņi uzvelk to apģērbu, kas pašlaik ir aktuāls, un arī horeogrāfijas sāk veidoties, teiksim, ja man ir tās brilles, ja, tad es kaut kādas fiškas ar tām brillēm tur uztais, ja. Vai no atkarībā, jā, vod, kā tu jūties tajā brīdī, kas ir pašai kā aktuāls, gan modē, gan mūzikā, gan kino. Tas viss ir atspoguļojis reāli, ja tā var teikt, pelēkajās masā, jā. Tu arī kādreiz esi bijusi karsējumietni. Kādā līmenī, tavuprāt, ir Latvijas karsējumietni salīdzinājumā ar Ameriku? Latvijā cheerleadings ir salīdzinoši nesen. Un, teiksim tā, no savas pieredzes gribu atzīmēt to, ka mēs esam attīstības stadijā, jā. Un īsti salīdzināt to nevar, jo tas, ko mēs darām šeit Latvijā cheerleadingā, tas ir showdance. Un, nu, īstākais showdance, tur īsti pat nevar nodalīt kaut kādu konkrētu stilu. Galvenais ir seksīgi izskatīties, tas ir vienīgais, laikam, ko mēs esam no amerikānietēm paņēmuši, jā. Bet, teiksim, to pašaizliedzīgo strādāšanu un to tehniku, ko viņas izmanto, diemžēl līdz mums šī vēl nav nonākusi, jā. Amerikā meitenes ir ļoti trenētas tieši fiziskajā ziņā. Akrobātiski elementi, visi backflipi, salto, piramīdu veidošana, viss iespējamās lietas.
Bet es domāju, tas arī tādēļ, kad viņam arī skolās, es zinu, ka viņi, teiksim, mācās skolā, viņiem ir jau skolās karsē meiteņu sastāvi, un ir atsevišķi arī skolas, kur viņi pēc tam var iet mācīties, un arī riktīgākās nometnes, kurās viņas ar to nodarbojas. Mums Latvijā tas ir reāli. Deja studiju līmenī, teiksim tā, meiteņu bars savācās, izdomā dejas, tās ir tās pašas dejas, ko dejo hip-hop čempionātos, un tad laiž ar pušķīšiem uz laukumu. Soul of Dance pedagogi ir strādājuši ar vairākiem pasaulē pazīstamiem horeogrāfiem. Varbūt pastāstiet vairāk par viņiem. Vislielākā pieredze strādājot ārpus Latvijas ar lieliem vārdiem ir mūsu kolēģim Kārlim Grīnertam, kas mūsu studijā pasniedz jazz showdance un klasisko deju. Tajā laikā, kad viņš strādājas Latvijas Nacionālajā operā, viņš strādājas ar tādiem pasaulē zināmiem horeogrāfiem kā Boris Eifmans, Kšistovs Pastors. Tieši nesen jūs varētu skatīties Boris Eifmana izrādo Ņegins Latvijas Nacionālajā operā. Gribētu atzīmēt to, ka šis horeogrāfs pasaulē ir ļoti atzīts, un viņš ir arī ļoti, ļoti, ļoti pieprasīts. Teiksim, viens no tādām lietām, es esmu dzirdējis to, ka Madonna pat uzkavējusies Pēterburgā vēl vienu dienu, lai palikt un apskatītos viņa izrādi. To es piemetinu priekš tiem, kas varbūt šo vārdu nav zinājuši, jā, kas neorientējās tajā stilā. Viņš jau zināms, teiksim, baleta uzvedumus, kā varbūt Dons Kihots, jā, viņš pārtais savā interpretācijā. Es pat nevaru pateikt, kas tas ir pa stilu, bet dejotāji noteikti visi ir klasikā ļoti trenēti, jā, klasiskā bāze ļoti stipra, bet pati tā izrāde, viņi ir kaut kas starp klasiku un moderno deju. Ļoti iesaku noskatīties. Kādām īpašībām jābūt ar dejotājiem, lai jūs viņu pieņemtu savā trupā? Īpašības, kuras ir jāpiemīt koncertu sastāvu dejotājiem vai dejotājiem, noteikti ir profesionalitāte. Zem šīs lietas, es domāju, nopietni attieksmi pret darbu, nekavēšana, nečīkstēšana treniņos. Nu, visas zem tā saliktās lietas. Noteikti ir jābūt deksmē. Deksmē ir jābūt, un tas attiecās arī uz studijas dalībniekiem, kurus mēs uzņemam savā deju studijā. Galvenais nav tas, ko tu māki, galvenais nav tas, cik tu domā, ka tu māki, galvenais ir vēl mācīties un attīstīties, jo dejošana ir tāda profesija, ka tajā brīdī, kad tu domā, ka tu visu zini, tu stāv uz vietas, ja tu stāv uz vietas, tu grīmsti. Tev ir vienkārši cauri. Simon jau gandrīz visu pieminēja, bet noteikti tai ir jābūt mīlestībai pret deju. Ļoti liels gribas spēks, jo dejā gan varbūt kritumi, gan varbūt augstumi. Un noteikti tas ir liels plus, ja mēs atrodam dejotāju, kuram ir kaut kāda jau sava pagātne, sava pieredze tajā, un mēs visi varam apvienoties un radīt kaut ko jaunu. Un noteikti, protams, tā ir emocija, ko mēs vēlamies sniegt skatītājiem. Un pats svarīgākais, man jau liekas, pieredze, gribas spēks un darbs. Kādas deju stils jūsu studijā var apgūt? Pirmām kārtām gribētu atzīmēt to, ka mūsu studija ir vērsta uz deju stilu miksu. Jo, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka man pašai kā pedagogam un kā izpildītājam paliek garlaicīgi, ja es dejo vienu deju stilu, un tomēr pašlaik, ja tu dejo vienu stilu, tu, kā lai pasaka, tu nav augstas vērtības kā dejotājiem. Ja, to mēs redzam visur. Tieši mūsu deju studijā var apgūt latino showdance nodarbības, pie mums var apgūt džezu, go-go tehnikas, kā arī hip-hop tehnikas. Tajā ietilps, protams, roboti, lockingi un visas freak tendences un lady hip-hop, kā arī pie mums var apgūt klasikas nodarbības un akrobātika. Tieši akrobātika mums šogad ir jauns pedagogs, kas ir pasniedzējis cirkā. Vēl gribēju pieminēt to, ka divreiz gadā mūsu studijā notiekās tāds pasākums kā Dance Storm, kas ir intensīvais nodarbību kurs, kurā ir ļoti plaša deju stilu programma. Teiksim, tajā Dance Stormā, kas mums notikās vasarā, bija iespēja apgūt gan stepu, gan sporta dejas, gan džezu, gan contemporary dance, gan klasisko deju, gan jazz show dance, gan girly hip-hop, gan robotu. Un nākamais Dance Storms ir paredzēts 2018. Gada februārī, un mēs noteikti šo deju stilu sarakstu paturpināsim paplašināt.
Cause my hood is greasy, it ain't easy. But for tonight, gonna be aight.